Auce zināma kā vienīgā pilsēta Latvijā, kurai ik gadu tiek svinēta vārda diena. Lai šo dienu padarītu krāšņāku, 4. martā par godu Auces vārda dienai norisinājās līdz šim nebijis pasākums – atvērto durvju diena, kuras laikā ik viens laipni aicināts paviesoties kādā no Auces uzņēmumiem un iestādēm. Interesi no iedzīvotājiem liecina, ka īpašās vietas, kurās viņi vēlētos pabāst savu degunu, jau ir zināmas. Tas ir tās pašas ražošanas, tā pati tehnika, diez vai mēs aiziesim, tā programma ir pārāk plaša, bet tieši ražošanas iestādes būtu interesanti apskatīties, kas tur notiek. Kā tā auce, ar ko auce iziet pasaulē. Aucē mēs te dzīvojam un ilgi jau dzīvojam, kas nu ir tie dzīvotāji, bet pastaigāt pa tādām vietām ir ļoti interesanti, kur nav būts. Tāpat tie Dienvid Plus, mēs nākam no prezentācijas Dienvid Plus par smilšu šērkšķu ražošanu. Nu, es pat nezināju, kā auciniec jau 30 un vairāk gadus, ka tur ir tik liela daudzveidība produkcijas. Viena no pirmajām vietām, kas vēra savas durvis publiskai apskatē, bija Tautas lietišķās mākslas studija Auce, kur ar aušanas noslēpumiem apmeklētājas iepazīstināja studijas vadītāja Vija Vanaga. Tas darbs ir milzīgi liels. Nevēlas saka, tomēr it kā atpūta un tomēr tas ir liels darbs, un pat fiziski, jo nosēdēt un izstelē šeit nav tik viegli. Dievnamus ikdienā apmeklē vien retais. Lielākais vairums cilvēku uz tiem dodas vien Ziemassvētkos vai Lieldienās. Vecauces evaņģēliska luteriskā baznīca šajā Auces vārda dienai par godu veltītajā atvērto durvju dienā piedāvāja viesiem aplūkot tādas telpas, kurās ikdienā, kurš katrs nevar iekļūt. Auces baznīca redz no savas virtuves loga tikai tornīti paskatīties ikdienā var un auces skaņas var dzirdēt, kas skan. Bet nu, tāda piedāvāja tādu iespēju atnākt apstīties Aucē visu, ko it kā jau uz vietu dienā ņemamies, bet nu, tā ir tādas vietas, kur neesmu vēl bijusi, piemēram, baznīcas turnī. Intai Bērtulei, atšķirībā no citiem baznīcas apmeklētājiem, šī vizīte bija īpaši emocionāla, jo noskaidrojās, kā ar Vecauces baznīcu saista īpašas, pat ģimeniskas saites. Mans vecais tēvs 30. gados bija ķerkliņa baznīcā par zvanītāju vai pērmenderu un draudz vecāko. Un izrādās, ka baznīcu nobombardēja, un domājām, ka tas zvans arī drupas jau tur tik vien ir. Tagad iznāk, ka tas zvans ir turnī, kas te visu laiku zvana. Es domāju, ka tas ir Vecauces baznīcas zvans. Izrādās, ka ķerkliņa baznīcas zvans. Un otrs zvans, kas ir, tas arī ir no manu senču. No mammītes puses saka Lielaudzes baznīcas zvans. Baznīcas apmeklētājiem bija tā retā iespēja piesēsties pie ērģelēm un iemēģināt savu roku kādā svētā lietā, jeb mūzikas radīšanā. Šajā ziņā lieti noderētu muzikāla izglītība, ar kuras iegūšanu var ļoti līdzēt Auces mūzikas skolas skolotāji. Un tikai loģiski šķiet tas, ka šajā dienā interesentiem savas durvis vēra arī pati mūzikas skola. Mēs piedāvājam vecākiem un interesentiem apmeklēt stundas, ja vēlās, vai apmeklēt skolu, paskatīties, kas te ir, kas te notiek, kādus instrumentus māca, kādas ir iespējas. Ļoti daudzi, protams, interesējas par bungām, jā, zēni. Pūšamie instrumenti vienmēr ir topā un arī klavieris. Jebkurš instruments ir interesants, ja tam bērnam vai kādam no vecākiem ar to saistās kādas patīkamas atmiņas, tad viņi labprāt izvēlās tādu instrumentu. Vairākus gadus atpakaļ savu instrumentu izvēlējās Henriks, kuram šogad beidzot pienāks tas brīdis, kad mūzikas skolē varēs teikt ardievs, jo priekšā stāv ilgi gaidītais izlaidums. Būs tas akmens no sirds nost, jā, bet es domāju, ka es iešu vēl vienu gadu. Tīri, lai apgūtu vairāk sev, tieši sev, lai es varētu vairāk izdarīt, vairāk nospēlēt. Lai arī mūzikas skolā gājis kā pa kalniem, iegūts ir ļoti daudz. Bez tam, kā noskaidrojās, tad muzikanta profesijai ir kāds ievērojams pluss. Daudziem, ļoti daudziem cilvēkiem, kurus es zinu, ļoti patīk, kā es spēlēju, vai vienkārši, lai dabūtu meitenes. Tieši tā. Auces iedzīvotājiem 2016. gada 4. marts paliks atmiņā ar to, ka Auces vārda dienā tika dota iespēja pavērt to iestāžu durvis, aiz kurām ikdienā ielūkoties, kuram katram nav dots.